Mēs esam tagad savā brīvā zemē. Tā zeme ir mūsu, tā valsts ir mūsu, viņas nākotne ir mūsu. Mums zini, bērķi, es esmu Latvijā. Ņujorkieši zina, kur ir Latvija un kas ir Kristaps Porziņš. Es esmu Latvijā, kas ir 5, ja esi Latvijas, 5, ja dejo tautu beidz. Es esmu Latvijā, skiri. Andriņam, Biedriņam. Mīlu Latvijas, mīlu šo zemi. Es paisu pārpīpējušies jaunieši, ceturkām un kājām piesprādzētu. Un, protams, būs arī papildu spēlēm. Joker. Bet jā, visi iepērkties Edī veikalā. Rīga Custom. Rīgas Latvija Print Shop. Rīgas Latvija Edijs pārdod, beidzot īsteno savu ideju pārdod bongus no stikla pudelē. Jā. Beidzot īsteno. Biznesa ideja. Ediem bija šāda ideja, bet beigās neizgāja cauri. Bet normāls profits, ja beigās. Nu būtu, ķip. Man liekas, jau tā ideja radījās, ka tu biji sakurījies problēma. Varbūt. Droši vien. Kāds kasam, bet šodien 18. novembris ir čista. Apsveicam Latviju, droši vien šis iznāks 19. Tā kā visiem jau būs tāds jau, zai balti, ķip Latvija, ķip. Tomēr būs prieks gremdēties vakardienas sarkanbalts sarkanajās atmiņās noteikti. Jā. Viņš šodien ir vismaz lāpu gājiens kāds, ķip. Šodien modos pie lielgabalu skaņām un helikopteru. Antivakseru lāpu gājiens. Salūts nav, ne? Salūts. Salūts. Nezinu, varētu salūts uztaisīt, jo tas jau varbūt ārā un tā, bet varbūt būtu tomēr drūzmēšanās. Varbūt tomēr būtu arī laiks tomēr atteikties no salūta kā cilvēce. Šogad ietaupīt bišiņu. Es visu laiku redzu tos teiks, ķip, tā naudas iztērēšana, visu, ko izdara dzīvnieku sabiedē, bet man liekas, salūta ir stilīga, man liekas, tā ir viena no tādām, ķip, normāliem, parastajām lietām, jā, kas īstenībā ir ļoti patīkams. Man nav nekas pret vispār salūtiem. Būtu cool uztaisīt, piemēram, tādu milzīgu ugunskuru, piemēram, kaut kur blakus kādai lielam debeskāpam. Man liekas, tas, kas tur ir baigi cool, tas, ka tā kā rāti ir tāda kopības sajūta ar tā kā neķip tikai draugiem vai paziņām, bet tā kā leģīt visiem, ka tu stāvi ar visiem latviešiem. Ja visi kaut ko skatās. Jā, bet tu nekas neatšķirās tajos salūtos, vienmēr vienkārši ir skaļš. Sāk pēc degumu smaržot, un tad kaut kā. Nu, ir smukāki, nesmukāki ar dziesmu kopā. Nu, jā. Es atceros salūts, tā kā. Nu, tas jau ir pietiekami, ka tu kaut ko atceries. Kopā ar latviešiem, kā stāvēja, ķipa. Man pareizi patīk uz akmens tilta laikam sanāk. Tur ir labs skats, tur nav daudz cilvēku. Jā. Varu paši savu uzšaukt. Es visiem, kas stāv apkārt spēja klāt, un es viņiem saku labu dienas smarturs, ko es tev varu pievienot. Instagramā. Jā. Es redzu, tu esi latvietis. Jā. Tu stāvi un tev tā nāk un saka cilvēki, ja? Nē, es tā eju. Tu stāvi blakus un čipa, viņš filmē salūtu un tu prasi, vai var tevi ietegot. es atceros, satiku Simi kaut kādā 18. novembrī pirms pāris gadiem. Viņam bija tāds, pirmā lieta, ko viņš pateica, es atceros, tāds, man šodien visi tā kā kaut kā zīles sāk atpazīt no Twitter, ķip, vai kaut kā tāds pateicis. Kaut kā sākuši atpazīt. Ķip. Visi iziet tā, ķip, satiek Simi, nevis 18. novembrī. Kādi plāni, kā mēs atzīmēsim šodien vispār? Atskaņojot PSRS himnu skaļi, kaut kur stumiņas. Ļoti edžī, vēl ļoti edžī. Tā kā premjera ministra dēls. Jā. Tā jau mūsdienās laikam ir stilīgi. Šāds premjera ministra dēliem, kur klausās šo podcastu. Respekt viņam. Tādu ir ļoti daudz. Tā ir daudz, jā. Arī Lietuvas premjera ministra dēls klausās. Šitais tiek, kaut kāds, kurš bija baigais edgelords, tas Netanjahu dēls, ķip. Tas Izraels premjera. Viņš ķipa posta kaut kāds antisemītiskos mīms, tā kā kaut kāds no Pola, actually. Zinu, kur ķipa, kur ir rādījis, kurš kur kontrolē, un tur ir tā kā amerikāns esams ar burgeru, un viņam burgeru tā kā dod kaut kāds like lizard person, ķipa, un tad viņam ķipa ebrejs, un tad ebrejam kaut kas vēl, ķipa, ar entity, viņš tās mēmas saprot visam citādi, viņš sēž visos, ķipa, antisemitiskajās formās, un tāds, jā, šis ir baigi stilīgi, ķipa, mēs esam spēcīgi. Viņš tā labi pašironi, jā. Jā, īstumā manam tēvam arī šādi īpaši piemīt. Jā. Bet tā, cik es saprotu, nu, tur ir actually, ka tie, kuriem tagad pieder Izraels, nu, kas ir pie varas,
viņi ir tīpa tādi konservatīvāki, un tad viņiem nemaz nav tur labas attiecības arī ar bet citiem. Viņiem, nu, tur, viņiem ir prikals tāds, liekas, ka tā kā viņiem ik pa laikam ir kaut kādas alianses ar šitiem te kodiem Eiropas ķipitiem, nepreizajiem populistiem. Jā, jā, Orbanu. Tas arī ķipa borderline, jā, tur kaut kāda antisemīta, ja viņiem ķipa vajag, lai viņiem besi jārā, ja ebrejiem ārzemēs ir labas attiecības, tā kā ar vietējiem, viņi grib, lai visi dodas pie viņiem savu ķipu. Viņiem tāds jā, ķipa, turpina darīt savu šito te lietu un ķipa viņus apsaukāt, lai viņi braukt pie mums. Jā. Ar Netanjahu joprojām, tu ir ķipa main guy. Man liekas, viņi tagad nomainīs. Man liekas, tas būtu, jo tu biji diezgan skaidrs, ka viņi nomainīs pēc tā, kas tur notiek, ķipa pirms pusgada or something, ka tur palestīnieši šaudījās pret viņiem, tad jau bija skaidrs, ka viņš ķipa nevarēja nokontrolēt situāciju, ķipa, ka viņam ķipa visu laiku tur jau. Labi, ka mums nešāja, bet mums tie Baltkrievi mēģina tā kaut kāds trikus baigos. Es tā kā neesmu skatījies ziņas, bet man mamma kā sasīķība, ka esot tā, ka viņi laiž tos ķipa bēgļus tā kā. Un, karoču, viņi tā kā laiž tos bēgļus kaut kur pie robežas, un tad tur bez mazvai tā kā viņi grib tikt pāri, un tad no vienas puses viņas ar kaut kādām ūdens, ķipa tām pistolēm, ķipa skalo, no otras puses viņiem tā ko met, tā kā viņi tā kā kaut kāds. Ne, bija kaut kāds prikals, ko es redzēju, ka kaut kādi šeite robežsardze Baltkrievijas, ķipa tā kā, nu tur otrā pusē ir Polijas robežsardze, kas ķipa negrib viņas laist iekšā tos, un tad tā Baltkrievijas robežsardze ar kaut kādiem ķipa kaut kādām gaismām, tā kā epilepsijas, nereālās spīdina, jā. Tā kā lai tā kā viņas apstulbinātu, un ķipa viņiem visiem varētu paskriet. Lāzerīšu acīs. Jā, es reāli nevaru iemēs, kāpēc kāds kā gribētu braukt no viņiem tagad uz Eiropu, ķipa, kad ir šitāds actions, ķipa. Kas jau kādu laiku, ķipa, tā kā nevienam arī baigi nav vairs tā kā tā diskusija, ķipa, viņus vajag vai viņus nevajag, ķipa. Generally laikam pieņems, ka nevajag, ķipa, viņus, ķipa. Un tad viņi atbrauc, un viņi ir kaut kādās tajos, tā kā... Nomēnes zonas dzīvā. Kaut kādā burtiski koncentrācijas nometnē, ķipa. Viņi guļas tās, ķipa, kontrola līnijas, ķipa, kur smiltis ir starp robežām, lai var redzēt pēdus, ķipa, tas ir tikais viņa vietas. Jā. Tas visu laiku redz, ka tas sacstīklos cilvēki reidžo, tā kā stāstu viens otram, kaut stāsts, kā ķipa. Un šitie visi, viņi guļ tur uz kaut kādām paletēm. Bet viņi pieprasa jaunos iPhones. Jā. Šitie story. Šie čovaki, tā kā... Mēs ņem iededam trīk palets. Man liekas, tā kā viņš mums atmaksā. Man liekas, viņš aizmirsīs pilnībā. Tā kā neviens par viņiem vairs nerunās pēc gadiem 10. Bet tas nav aktuāli, jo piemēram, tā kā Latvijas cīnījās par savu... Ir kaut kāds prikals, ka viņi ķipa var forever turpināt dzīvot tajās nometnēs vienkārši. Zin kā, Latvija tikai dzīvoja, tikai cīnījās par savu neatkarību, un tur tikai tas bija tikai tāds liels un pierakstīts notikums tur ar dokumentiem. Bet šitie cilvēki tā kā viņa kurā ziņās kaut kāds viens video, ka viņam lej ūdeni virsū, ķipa, kaut kāds lācis. Viņi iedomājies, ka tu tā kā aizbēz no savas valsts, ķipa, kaut kāds karš, un tu atbrauc šeit tādās tā kā, ķipa, Eiropa ar tik daudz iespējas, un tad vienkārši pavad 20 gadus mucenie kaut kādā pansionātā, kamēr tev ārpusē dieva suņa, ķipa, pļauj virsū. Kaut pie robežas tev izmanto burtiskā kaut kādu, nezinu, weaponize, tā kā, ķipa, taktika, kā pīst Eiropa. Bļā. Viņam čīs, ka Baltkrievijas robežsardze dod ieroči, ķipa, tāds, jā, jūs varat uzbrukt, ķipa, Polijas robežsardze, tas ir legāli, tā kā pēc Eiropas likumiem, ķipa, go ahead. Kur viņi vispār dabūja tik daudz, jo cik es saprotu, viņi tā kā, like, tūkstošiem kaut kāds īrākiešs, tūkstošiem, kur viņi actually dabūja Baltkrievijā tik daudz, tā kā? Robežsaiges, un, ķipa, viņi vienkārši, tā kā, viņi nedod nevienam patvērumu un, nezinu, ķipa, izmanto kaut kādas savas robežsardzes vai kaut kādas zemesardzes. Jā, varbūt jāstās... Transportu un ķipa IGS vienkārši prost, ķipa, viņam jā, tāds rekurs. Ah, jā, tu tiksi iekšā valstī, mēs tev aizvedīsim tā kā jau tālāk, ķipa, paši, ķipa. Jā, ķipa, Polijā jūs gaida ļoti. Jūs uz Poliju braucam, kāda saka, ķipa, mēs arī tieši tur pašlaik braucam, ķipa, mēs varam paķert jūs līdzi. Bet varbūt jāstās, kurš... Kaut kāds vilciens, ķipa, Sibīrijas tās. Jā, mēs vedam ķip, vienu vagonu ar oglēm uz turien, mums ir 50 vagoni, ķip, kur jūs varat sēdēt, saktība sanāca. Jā, tu varbūt jāstāst, kurš uztaisīs tos karus tajā Irākā, un kur tie visi varbūt bēgļi rodās. Ryanair uz Ameriku jāved. Jā.
visus Ryanairā un uz... Varam Bidenam sūtīt varbūt hate mail tagad. Bidenam, jā. Jāatstāja kāds komentārs. Saka, izrakt kaut kādu tuneli zem Atlantijas okeāna, ķipa taisnā. Bēgļu tunelis. Te bija, jums pie mājas bija anti-Bidena džips. Kurš? Jā, tur bija kaut kāds džips, kur bija rakstīts tā kā Fuck Biden and kaut kāds everyone that voted for him. Man liekas, ka jā. Kas džips? Es pasīju, tur bija kaut kāds hardcore uzlīmes. Un vēl es redzēju, bija kaut kāds Baltkrievijas, ķipa, kaut kāda tipa TV raidījums. Un viņi vienkārši tur nosauc poļus kaut kādos 50 lambu vārdos, ķip. Stāsts, cik viņi briesmīgi ir, ķip. Kurā valstīs bija? Nu, Baltkrievijas kaut kādā, ķip, pa TV kaut kas iet. Jā, man liekas, Baltkrievijas, nu, bišķis apsauc, Lukašenko, viņš varēja tā kā būt tāds more chiller, ķip. Jo poļi, ķip, arī tādi konservatīvi, nu, viņi tur varēja kaut ko varbūt tā sarunāt. Bet tagad viņi ar visiem sadiršušies, ķip. Jā. Vienīgais ar Krieviju vēl draugos, bet tā kā ar Krieviju viņš tur ārpirms tam bija dirsēs un tā, ķipa, nu, kaut kā viens pats sagūs Lukašenko. Vēl arī savējiem viņš besī, viņš kaut kāds katram ir radinieks, kurš cietumā ielikts, ķipa, kaut arā ir izējiet. Tāpat neviens no viņa nevar tikt vaļā. Vienīgai viņa izējiet tā kā iet raugu tā kā kaut kādā Ziemeļkoreja un tā kā, nu, sāk to ceļiet, es domāju. Viens pret visiem, jā. Vai kaut kādu vienu strong galēju, tā kā, nu, tīpa Ķīna, Krievija un... Bet vismaz... nē, bet Ziemeļkoreja. Es gribēju teikt, viņai ir tikai viena robeža ar Ķīnu, bet tad saprat, ka viņai ir robeža ar Dienvidkoreju arī. Bet, nu, bet viņi ir tā kā baigi izolēti, tā kā, un reāli, nu, tīpa Dienvidkoriešiem savs bīvs ar viņu, un tad Ķīnā ir tāds kind of, ne, jūs varat darīt, ko jūs gribat, mums īsti neinteresē. Ķīnā nav daudz nekas tur tūlāk. Balkiev, ko zaktu, ķipa, resursus no pilnīgi rogu. Ja cik saprot, tie ziemeļkoriešu burtis tur zoka, Andorf to naudu, viņam tā kā pilnīgi pohver, ķipa. Nē, nē, viņam šī kaut mafija. Ir taču vēsturē valstis, kuri, piemēram, karu laikā vilto tā kā masveidā vilto pretinieku valodas, lai tas uztaisītu tā kā fake inflācija, ķipa. Varam dolāru printēt Latvijā, ķipa. Baltkrievijas dolārs. Un tā kā, nu, pārpludinu to tirgu, to fucking, Man liekas, mēs kaut kad par šo... Geopolitiskais Simpsons. Kādā epizodē runājām par to, ka Latvijai čīsti vajadzētu tā, ka izmantot mūsu ļoti lielo savstarpējā uzticību viens otram, kā latviešiem un jāprintēt, ja vienkārši eiro un neteikt pārējām Eiropas valstīm. Jo. Spēkšu, viņam ir baigi laba ekonomika, bet mums patīk, viņi daudz no mums tagad importē, ķip, dod mums naudu. Es nezinu, vai es stāstīju šo plānu šeit jau, bet es viņu noliek, esmu minējis jau kaut kad, nu, ka mums vajag sadraudzēties ar indiešiem, ķipa. Jo indieši tā kā faksvudas, ķip, viņiem mēs patīkam, ķipa, ar tā valodas disconnections. Mums ir tas pats visi, jā, indoeiropiešu sāknes, un ne, mums ir... Viņam patīk mūsu meitenes, viņam liekas, ka mēs esam stilīgi, ķipa, un viss tas, ķipa. Latviešu valoda ir, ķipa, viena no tam, kas ir vistuvāk, kaut kādām tur senajai indoeiropiešu valodai, tāpat kā sanskrits. Mums viņi varētu būt mūsu ēlājs, ja mums nav tā latīņa ietekme. Mums itīgi kebab arī garšo, ķip. Viņi ir underrated, es teiktu. Indija būs superpower 20-30. Mums arī baigi patīk govis. Ķip, mēs viņus ēdam daudz, bet mums, tā kā mēs viņus arī... Burtiski uz Latvijai, divām Latvijai bija govis. Kā sauc tās, kas tās bija zilās govis? Jā, zilās težu. Jā, viņas ir vēl Angurē, Angurs rajonā. Mēs varētu uzdāvināt vēl viņiem, teiksim, kaut Ventspils to zilās govis. Mēs varam vienkārši Ventspilu atdot, jo mēs kā piekrītam, ka Lembergs pīms, ķip, mēs varam vienkārši atdot indiešiem Ventspilu. Ventspilī nekas labs to noticis pēdējos 50 gadus, man liekas. Viņi ar mums arī iedot kaut kādu random ķipu daļu, nu. Viņi jau ne kaut kādu Mumbai vai Delhi, bet kaut kādu mazu pilsētu. Tā kā mēs viņam varētu būt ne tikai Ventspili, bet tā kā, ja tu apgriezi otrā ar kolksragu, tā izstāst pēc Indijas. Tur varētu uztaisīt tādu indiešu spoku izīt. Visu nevarētu. Man patīk tur kolksragā un tā, ķip. Būt joci. Būt indiešu, ja tu iet vajag, tu būtu slikti, ķip. Nē, nu, būtu tā pat viss. Vienkārši būtu sajūta braukt ciemos, ķip. Tā kā tā, nu, tagad man tāds sajūta, tur ir mājas, ķip, kolksragā. Jā. Tur telts ir mana. Jā. Palieku. Interesanti. Sims tonus, sims gadu plāns Latvijā. Sims gadu plāns, jā. Jā. Mēs šo pirms epizodes bijām domājuši runāt, nu, tipa, varbūt par to, ka, tā kā Latvija ir, kā Latvija ir paveicies, jā? Kaut ko tādā mēs bija. Kāpēc Latvija ir labākā valsts pasaulē? Kāpēc Latvija ir labākā? Un, es tiešām domāju to, ka mums ir paveicies, nu, ka mums nav tās dabas katastrofas. Un par to ir jābūt pateicīgiem. Jo visur tu dzirdi, kāds ir nostalcīts. Es tieši googlēju, ķip, es googlēju, kāpēc Latvija, un pirmie divi rezultāti bija, kāpēc Latvija nav zemestrīces bez garumzīmēm, un kāpēc Latvijā nav aktīvu vulkānu. Tāpēc, ka te ir izdevīgi dzīvot, tā kā, nu, vieta pie vulkāna, nu, tas nav domāts, kur dzīvot.
tas tā ir vulkāna vieta. Šeit tā ir pļāvas, pļāvas mežs, tā kā iekārtots cilvēkiem. Mēs ja gaiziņu kalns pēkšļi kļūt par vulkānu, pēkšļi vienkārši. Tas atkal dod, protams, smūsu Mount Fuji. Tad tas mierīgais klimats, vai ne, un tā taisnā zeme atkal dod citus izaicinājumus, kā piemēram tas, ka tev ir viegli armijām iziet cauri šeit, vai ne? Tas ka mēs būsim zem mīls. Ūdens pēc kaut kādiem 100 jā, gadiem. Ka pie Siguldas būs, Sigulda būs jaunā Jūrmala drīz, vai ne? Jā. Es vienkārši gaiziņš pēkšņi uzsprākt or something. Ķipa kāda gīdi tur. Gaiziņš būtu vilkāns. Jā, gīdi kaut kā vēl tāds, nu jā, tas jau mūsu lielākais kalns, nu nav jau tik liels, nebazinājumi, viss tur jārā. Pēkšņi tad visur lava, ķipa, visu kaut vidzem. Valmierā visi miruši, Valmiera jaunai Pompeji, ķipa. Un viņš pat nekļūst par tādu ilglaicīgu aktīvu vulkānu, viņš burtis vienkārši uzsprākst un paliek līdzenis. Latvijā nav vairs gaiziņu. Mums vairs nav, kur slēpot iet. Kas būtu mūsu nākamais lielākais kalns, pat nezinu. Ko zinu? Kas actually ir mūsu? Kas ir mūsu otrs kalns? Mākoņu kalns, ne? Man liekas, Mākoņu kalns, jā, tad pareizi. Kur Latgalē, vai ne? Kaut kas tāds, Mākoņu jā. Kalns. Izklausās tāds augsts, ķip, mākoņos, ka iet. Kāds pudurs vienkārši. Mākoņu kalns. Vienkārši, ķipā, ir... Latvijā Mākoņu migla kalns nozīmē tā kā tāds... to, ka tā kā nevis to, ka viņš ietērpis mākoņos un aiziet līdz mākoņiem, bet vienkārši, ja tu viņā stāv augšā, tu var redzēt mākoņus. Tuvāk! Vienīgā lieta Latvijā, kur redzēt mākoņus. Viss ir citur, ķipa koka priekšā ir tā kā gari priedes, nevar redzēt. Nevar tik augst redzēt. Skatāmies, ka ir tas bastaikalns, un es gāju uz viņu, kad es bastoju stundas. That's crazy. Bet tā actually ir, ķipa. Damn. Mums tā kā vienmēr bastaikalns, ko asociējās. Man vienkārši, es viņu iemēs tā kā, ka viņi sauc pastēt kalns, tie pastēt. Manam bastaikalns vienmēr asociējās ar tā kā ar honeypot, kur menti vārds sīkos. Es atceru, mēs tur gājām, tur bija kaut kas, mums kas tur piedāvā. Gāja īpēt, un kas tur gāja un dzēra taliņus. Man vienmēr tā vieta likās tā kā mūsu skeči, jo tu no abām pusēm var tā kā iet. Un to tā kā nav kur beigt pēc tam. Bet mums tur... Es nekad negāju, man likās... Tu uzkāpi tur pašā augšā un no abām ieejām, no abām pusēm poličināk. Tieši varēja labi arī pārredzēt. Mēs tur parasti cipu kaut ko starbrīžos kaut ko pīpējām. Man likās skečītas puses un tādas ziņas. Bet mēs bijām uzkāpuši Bastaikalnā, tā kā bija tas Gobzem protests, ko mēs aizgājām apstīt. Un mums kaut kāds ķipa čuvaks 40 gadīgs piedāvāja, ķipa, o, jūs nezināt tā, kur dabūt, ķipa, zālīt, ķipa. To tas bija honeypots, bļa. Jā. Es zinu, ka tas būtu baigi smieklīgi, tā kā, ja tu esi kaut kāds, teiksim, 40 gadīgs džeks, kam tā kā ir, nu, teiksim, ļoti parasti draugi, tā kā, un viņam nav, un viņš tā kā grib pamēģināt, ķipa, un viņš tā kā nosties kaut kāds amerikāņu films, nekur, ķipa, stāv uz ielām, uz stūriem kaut kā dīleri. Viņa ķipa nav viens paziņš, viņa ķipa staigā prīgu visu laiku. Piet kaut kādam SoundCloud reperim tāds, jo, tev ir manda ķipa. Viņš tāds, jā, ir ko dripa dod. Viņš noklaus ko trenč, mafija, loko, ķipa iemāca slēngu, tā kā, lai viņš izklausīt uz autentisku. Zini, kur Zaza ir. Jā, zini, kur gāzi var dabūt, ķipa. Tas mēns. Viņam ķipa pasaka, reka, tur Circle K, ķipa tāpēc gāzi viņiem ir. Cēl būtu dīlērs nepārdos nevienam, kuram nav gari māti. Ja tam cilvēkam, kuram ir pāri 30, nav gari māti un tetvējumi, tajā čista nedrīkst pārdot, ķipa. Nē, nav policists, jā, vai viņš vēl varētu būt mācinieks. Man liekas, jā, var saprast, ka tur kaut kas, ka viņš ir gājis. Tas stājas, jā, var nojaust, ķipa. Tāds judgmental look, ķipa. Tas kaut ko džajo. Bet es nevaru beigt ar apsargiem dirties, man katrs interaction vienkārši ir diršanās. Kaut ko par maskām, par tiem visiem. Es ķipa rādu viņam ķipa tiesības, es jau zinu, ko viņš teiks, līdz ķipa, tu zināji, ka tiesības nav dokuments akšu, ķipa. Varbūt tā ir tava specifika, varbūt tā ir apsargaina. Man nekad bija bīvs ar apsargiem. Vakar deko burtis sadiršos tā kā, un ķipa, es biju paņēmis briketes, un tad es braucu ārā, ķipa, un viņš tā kā domāja, ka es skeču, viņš tāds pag, es vēlreiz pārbaudīšu, ķipa. Un tāds pimps. Tāpēc, ka es ar viņu dirsos par, ķipa, ko to... Šī vajadzēs pārbaudīt. Zin kā, man liekas, zin kā, apsargi ir līdzīgi kā vārnas un kraukļi. Ķipa, ja tu bīfo ar vienu, visi pārējie, tā kā viņi kaut kā mentāli sazinās, un visi pārējie te vienīdīs, ja tu esi, ķipa, sliktais puikas. Tas tā kā sēnēm ir tas tā kopējā inteliģence. Aha, un tad, kad es, ķipa, izstādē strādāju, es sadraudzējos ar apsargu, dubultu, ķipa, stacijas, un
tā kā kopš mēs esam draugi, man nav bijis problēma ar vienu apsardzi. Man ir visu laiku problēmas, kāda grozi viņa aizmirst, viņa tur par to grozi. Es vēl vienmēr ķipu. Un tev ir viņam jāsalaps, teiksim, tu atrod kaut kādu netālumu mājas, kur tev ir kāds un ķipu un es katru dienu cepums. Un tad tu atkal uzlabos uz viņiem respekts. Tu to sāk tev apsargiem dot zaram naudas, kad tu ar imīci, viņš pārbauda, vai tev ir grozi, viņam iedod eiri. Ej, ārā, un tad viņam kaut ko tā kā lietas roku, ķip kaut kur pie krūts, viņam tāds vārts, viņš man uzbruk, bet viņam ķip kodā kabatā ieliec 5 eiro. Tā kā viņš 30 gadu biznesmenis, ķip, tas mēs varam paldies, veci, ķip. Tā kā es tev paldies, varu dabūšu kādu darbiņu kādu dienu, ķip. Es novērtēju tavu darbu. Man ļoti svarīgi, kad padara man drošu. Es jūtos ļoti droši veiklā, ka tu šeit stāvi ārā. Ja tā kā kaut kāds Goodfellas, tur, jā, tas ir, es tev varu iedot tur kaut ko. Ķip. Ja tu kādreiz gribi papildus vēl kaut ko nopelnīt, jā, tu zini, kur man meklēt. Cēk kaut kāds tough guy apkārt. Ķip. Jāsaka, mums bija uzvalkā staigā, tad viņi nepiepsīsies. Jo es tāds, es pamanīju, ka vienmēr viņi ir tādi agresīvāki, ja esmu tāds bomzīgāk izskatos. Vakar pēc Malkas bija aizbraucis, nu es tur biju, ķip, prosti treniskās un tā, ķip, vēl palika dubļainis, ķip. Varbūt tāpēc viņš man pārbaudīja. Mm-hmm. Ķip, mašīna bija, viņš tagad atver bagāžnieku, ķip, es pārskaitīju. Okay, kāda vēl ir iemesla, kāpēc Latvija ir labākā, labākā valsts pasaulē? Noteikti nedēļa apsargiem. Noteikti, nē. Nu, fuck. Šies būs jāizgriež, jo šies ir bišķiņ, tā kā, kas mums nav nekā labi, ko pateikt. Man liekas, ir ļoti... Tāpēc, ka te dzīvo Edīs. Man liekas, ir ļoti... Latvija ir labākā, jo drīzumā iznāks jauna NFT kolekcija, 300 latvieši. Latvija ir labākā, jo mums ir... No. Oskarājuši. Jā. Latvija ir labākā valsts pasaulē, jo te dzīvo mani draugi. Te dzīvo mani draugi, jā. Ko es Anglijā darīju bez draugiem? Vispār neko. Viss meitenes, kas mūžā patikušas, visu dienu kā loko. Latvijas ir. Jā. Loko pārkurījās visu laiku ir. Viņš saka, ko tas ieliek story no ķipa džima. Un džimā pārkurījās, jau kaut sarkanām acīm. Es nevaru iedomāties, kā... Kāds vēl bija kaut fleksojis, jau tāds, es gāju uz džimu tādā stonā. Es vēl sali... Tas bija mūsu viens čoms, un viņš bija salicis vēl, tur bija kaut kādas ķipa riepas, zaļa, dzeltena un sarka, ķipa rastas krāsās. Un viņš tā kā viņš sasot pārkārtojas, tā kā rastas krāsās, ķipa tajā F1 džimā. Tas ir... Tas ir jau mūzika. Loko bija tas drill albums, bet tagad viņš laikam taisko jaunu albumu, bet tagad nav bijis. Ir skaidrs loko kripto grupā. Man interesē. Loko kriptā vairs nav baigi daudz šillēs, kopš nav ģēnija sezona. Laika nav. Bet es biju atradis ļoti labu rakstu no 2005. Gada. Es iedomājos, ka viņi varētu iziet cauri 100 tonnās. Viņu sauc stilu karš. Metālisti pret reperiem. Kā jau mēs atceramies šo runājumu Krīvēna epizodē, kas senāk bija tāds lielais. Tā ir lielais. Viena no tāda vispārīga šī podcasta tādām galvenajām tematikām. Ja tev būtu jātais literatūras analīze, tad varētu runāt par to, ka metālisti pret reperiem ir tāds ļoti, ļoti svarīga tēma un motīvs simts tonnas kultūras. Bet tur vēl tajā ciņā pa vidu noteikti vēl ir. Citas subkultūras, ko pavidojot punki vai ne, kas rabiem, man liekas, arī diršās. Nu, punki jau metālistiem tur gāja, es domāju, 2000. Vismaz, jo viņas vienoja roks. Jā. Bet viņi kaujas savā starpā, bet tiklīdz parādas reperi, viņiem tāds, ķip, viņi tīma apo, viņiem tāds, nu, zin kā, tu neesi tik slikts kā... Tomēr tas viss pazudz, kad parādījās steps, ķipa. Tad tā kā viss nomēr, neesi konflikts, tas ķipa. Bija Hegeļa tēze, antitēze, sintēze. Jū, metālisti pret reperiem, bezgalīgs konflikts, kurā latvieši sit latviešus. Pazikāju traģēdību. Pirms pāris mēnešiem Liepājas policijā izdevās novērst pēdējo gadu lielāko masveida konfliktu. Tā kā generally lielākais, kas ir bijis Latvijā. Uz milzu kautiņu bija pulcējušās divas naidīgas jauniešu nometnes. Aha. Reperi, jeb hiphoperi, smagās rokmūzikas stila piekritēji saukt arī par punkiem, metālistiem un gotiķiem.
Bet jā, bet tie punk ir metālistiem jau neiet kopā, viņi jau tur arī diršās. Nu, punk ir metālistiem tomēr ir vēl, tipu, nu, tagad varbūt netik ļoti, bet, nu, ir viņiem tas vibes. Nu, ir trash metāls pret punk rock, tipu, ir tas bijis. Par to viņi kaujās, tā, ka viņi ir pret reperiem izkājušies, ka viņi, tipu, kodā dzīvoklī sadiršās, tipu. Mm-hmm. Ap 200 jauniešu, kas ir, jā, 100 pret 100, bļā, dirsā, visi bruņojušies ar beisbola nojām, vālēm, metāla stieņiem, ķēdēm, nažiem un citiem atribūtiem. Kādas darbdienas novakarē bija sanākuši Liepājas Jūrmalas parkā, lai vardarbīgā cīniņā noskaidrot savstarpējās attiecības. Pagad, cik daudz cilvēki? 200. Ap 200 jauniešu. 200? Jā. Kāds šis raksts ir? Tas ir dahu, ja? 2005. Gads. Mm-hmm. Man liekas, tas bija tāds pīks, kad es arī atceros, ka skolā ķipa bija tie fajti un šeit. Lai gan šis lielais kautiņš toreiz beidzās, vēl nesācies, domstarpības rap un rokmūzikas piekritēja starpā turpina virmot, ik pa brīdim uzliesmojot vairāk vai mazāk asiņainās sadursmēs pilsētas ielās. Metālisti piesit reperus, pēdējie atriedamies atdauza metālistus un otrādi. Kādēļ abu atšķirīgo mūzikas stilu pārstāvi tik ļoti ienīst pretējās nometnes, kādi ir reperi un kāda metāla mūzikas cienītāja uzskata un paradumi, Atbildes devos meklēt uz Liepāju. Ok. Šis ir investigative žurnālisms. Jā, man tu interesē, kāpēc izdevās to fājtu, kāpēc viņš nenotiek. Jo diezgan nopietni gatavojušies iztiesi, vai tie bija policiski, kas tur to bija iejaucās. Gan drīz salauza galvaskausu. Tāds, jā. Viņi smird, nerulē, lohi, urlas. Ar šādiem un daudz rupjākiem epitetiem smagās mūzikas piekritējis, kliedzot cits caur citu apvēlta Liepājas centra vārtrūmē sastaptais hip-hopa stila piekritēja pulciņš. Urlas? Bet kāds sakra metālis urlas? Nu, un to, ka viņi nerulē, tos vēl varētu saprast. Kā, nu, kur bija vairāk latviešu starp reperiem vai starp metālistiem? Jo zinu, ka metālists pēc esmu daudz krievi ir. Jo es pieņemt... domāju, bija apmēram vienādi. Jo tur bija tā kā, nu, vēl arī noteikti mid-2000s bija baigtas etniskais konflikts latviešu pret krieviem. So es domāju, tas noteikti arī bija iesaistīts šajā. Nē, es domāju, abas, gan krievi, gan latviešu abās grupās. Rektor ir tieši reportāži. Šo Ozols taču bija krievi reperis no Latvijā. Ir fórums truemetal.lv un tur ir tieši par šito tā. Uztaisīt strēdu. Nu, liepājnieki, atzīstaties, kas jums tur notiek? Viens žeks saka, nu, lūk, tas jau ir kaut kas, ka atnāk abas puses, nevis viena puse un otra tikmēr sēž krūmos un trusijās. Pie visa vainīgs tas slānis, kas degradē visu sabiedrību. Pats gan Liepājā nedzīvoju. Bet tie ir žeks, kas actually tur bija. Es īstenies... Man liekas, viņš īstenībā pat... Es nespratu īstenībā to ziņu. Man liekas, ka viņš sākumā tā kā saka respekts, ka actually tā kā abi ķipi atbildēja par bazaru un satikās, bet tad tāds, bet deģenerāti. 2000 fórumu postos bieži tu vienkārši nesaproti, kas, ko cilvēks domā, es kaut kādos komentāros. Ķipi burtiski vienkārši kaut kādus skico, ķipi kaut kādu liner monologu. Votrek ir Džeks, viņam vārds ir policis. Cik es atceros no tā kautiņa? Kaut kam iedeva savu samurai zobenu un laikam, ka viņu atņēma. Labākais jau bija tas, ka tie saucamie reperi, kas īstenībā ir parodijas par reperiem, mani visu laiku saukāja pa punku, lai gan es tāds neesmu. Viņu loģiski bija vairāk, un ja man nebūtu pamanījis garām braucošs draugs un nebūtu man savācis, tad es jums tagad varētu sūtīt dūmu signālus, vēls viņu sazina no kurienes, laikam jau no slimnīcas. Bet pats galvenais tomēr ir un paliek pazaudēt bailes uz to brīdi, tad arī viss būs kārtībā. Nezinu, kas viņi tur būtu par varoņiem mani vienu atskaldot, tas tikai viņu stāvoklī vēl vairāk pasliktinātu, viņam īstenībā zemāk jau vairs nav kur krist. Vienvārds sakot, karš laikam, ka pie mums ies uz pilnu klapi, varbūt ka nē, nu, bet lai nu viņi mani lovī un ķer. Kas tie sīkie mani līdz nāvēji nobakstīs vaik. Pāris purnu tur bija tādi, no kuriem man tiešām visa dūša papēžos, bet es uz turien gāju tikai ar vienu domu. Labāk dabūt pa muti tur un salaust vismaz vienam reperim roku vai kāju, un pēc tam viņi man liktu mierā. Bet pašreizajā situācija man patīk vairāk, jo ja viņi sāks mūs tvarstīt, pa vienam viņi vairāk pa pieciem nebūs, un tas jau ir labāk nekā 50 pret 1. Tā kā galvenais pazaudējiet.
Jā, tur reiktīgs, bet kāds ļoti kara grūti uztvert arī vispār, ko viņš saka. Es kā... sapratu, ko viņš saka. Bet tas, tur, man liek, tur nav izmantots neviens punkts tekstā. Jā, tas kāds pārveido, real time tulkojot. Tajā nav neviena interpunkcija, ir smaidiņa dažās vietās. Bet tur diezgan heavy bija fight, tā kā ceturtdien bija kautiņš parkā. Viņam panki gandrīz salauza ķipa galvaskausu. Ah, nē, salauza galvaskausu ar beisbolu un salauza. Stāsta 16-gadīgais reperis ar iesauku Dia Sabler. Radīdams savu biedru, kurš šņabja skurbuļu pievarēts kopā vēl ar trim stiprā dzēriena upuriem, jā. Aizsnaudies pie ēkas stūra. Jā, nu izklausās, jā, vienkārši Jack having fun. Ja nebūtu reperi un mentālis būtu kā kaut kādas citas lietas to vietā. Tas pirms telefoniem senāk šeit dzīvē. Cits lietotājs papildina thread. A man kaimiņos aiz sienas viens tipa repers. Bet skan pie viņa arī Rammstein, Guns N' Roses un citi ģēniji. Normāls čuvaks. Patīk, ka viņš viņus nosauc par ģēniem. Un tas morālais kroplis mēdz citreiz divos naktī ieslēgt savu droši vienu kilovatu, ne mazāk jaudīgo aparatūru un baudīt mūziku. Pa dienu laikam nav tas efekts. Nākas bliest ar āmuru pa sienu, lai apklust. Parasti Prosti tas nostrādā. Prosti izsit cienā caurumu, ko savs kautēs reper kā metālisks. 50 Cents, DMX, Eminems, Lil Jon. Kurš jūs būtu? Metālists vai reperis? Es toreiz būtu noteikti metālis tas bijis. Es toreiz būtu metālis. Man besi reper, ko tie 2000 reperi man nepatīk. Man patīk tagad šitie soft reperi, ķipa, viss. Tas daudz labāk. Bija kāds periods, kad ķipa klausies kaut kādu ACDC, un tad ir tāds rap, retards attempting poetry. Es vienkārši Limp Bizkit klausītos un čilotu mājās, ķipa. Viss būtu safe. Mūziķis Ozols gan nerulējot. Tā esot masu produkcija. Aha. Savukārt grupa The Vice, kā arī mūziķi Gačo un Gustavo, ir okay. Rap klausāmies kad un kur vien iespējams. Arī stundās, teica The Sabler, izvilkdams no... Stundās, bet labs, vai? Tā kā kaut kādās Amerikas skolās, ķip. Izvilkdams no kabatas... izvilkdams no kabatas mini playeru un īsu brīdi atskaņodams kādu hip-hopu gabalu. Viņš kādā intervijā tas, ķip, yeah! I fuck with Eminem, ķipa, Lil Jon, ķipa, paklausies, ķipa, šitās. Viņam spējers tā kā cīgas ir, tā kā viņam stāv tas spējers kabatā, viņam tāds, bļā, sen bet tas cool vibes bija sanāk, tā kā, ja staigās, ķipa, tumiņ. Teica Disabler. Viņu metālistu mūzika mums riebjas. Par dziesmām, kuras klausās panki, teica repers, kurš sev dēvē par dvīni. Hip-hop tekstos reperi reāli atklāja stāstus par savu dzīvi. Metālis tikai bļauj death, nāve. Staigās aplēstās drēbēs, dzer un narkojas, sašutas dvīnes. Tiesa, viņš nenoliedz, ka arī paši reperi pie atturībniekiem pieskatām gluži nav, mēdzot arī uzpīpēt zālīti. Tā tiem reperiem patīk. Mūsdienās gan reperi ir bļaus kaut kādu narkotiku kokteļu. Per ko? Per ko līno? Kur viņi nomirst, ķipa. Džek, bļa, kaut Xanax, līn, bļa, visu kopā. Es googlēju par tiem... Viss metālis tagad strādā kādās IT jobs mājās. Jā, metālis strādā IT jobs vai arī Delīs nekā, ķipa. Es googlēju par tiem reperiem, pret metālistiem, un es atradu Rēzeknes augstskolas humanitāro un juridisko ziņātņu fakultātes filoloģijas katedra. Masu kultūras stereotipu latviešu un lietviešu hip-hop dziesmu tekstos maģistra darbs. Un zin, kas ir darba vadītāji? Ilga Šuplinska. Jā. Tā kā... Tas ir skaidrs, viņā izglītības ministra bija. Aha. Jā, ministra kaut kāda ir. Izglītības ministra, man liekas. Izglītības. Tā bija tā, kur izstījās pēc čikses, ķip. Viņai bija tas tā kā... Čokers, jā. Čokerīts, jā, mazais. Man liekas, tas ir svarīgi, ka mūsu izglītības ministra ir zina in tune, tipa, jā. Par šīm subkultūrām, jo tas ir ļoti skolās, ir, man liekas, aktuāla tēma. Jā. Tas ir nereāli. Nekad tā nenotiks. Vaicāti, vai reperi kādreiz varētu salapt ar punkiem un metālistiem, smējas jaunieši? Nu, varētu būt tā, ka tie metālisti bija vairāk tādi lokali, vai ne, tā kā lokali cilvēki. Un tie reperi bija vairāk tādi western, varbūt tur bija tā
kultūru fucking sadursmi. Tāpēc vēl viņi dirsās, jo reperi jau bija tādi vairāk no Amerikas vibes. Nu, ķipa, bet tā kā viņi jau arī tur klausījās latviešu repu, gača un Gustavo respekts, piemēram, ir. Nē, bet tas jau arī, viņam jau arī tāds var rekur Amerikā, šis tagad aizvēja, tagad jātais muzonas Latvijā tāds. Nu, tur droši vien ir, nu tas ir vienkārši citas kultūras. Ja, piemēram, kādas tagad ir subkultūras, tagad, man liekas, skolās viss ir reperi, tīpa ar saltiem rokās. Viņu vidū valda zinām hierarhija. Viens no galvenajiem līderiem ir repers ar segvārdu Slons. Mm-hmm. Slons ir bijis pretīgs vārds. Bet, piemēram, par nesenā masveida kautiņa iemesliem neviens īsti nezin. Versijas ļoti dažādas. It kā kāds repers esot piekauts, tad pagājas ziņa, ka pa skolām, ka jāiet sist panki. Mm-hmm. Stāsta pamatskolniece Brunete. Jā. Te ir rakstīts par līdzīgi protestu sabiedrībā pauž arī citādi politiskie noskaņotie, piemēram, skinheadi un punki, vai arī citi grupējumi, kuri nacionalistiskie un rasistiskie uzskati nodara sabiedriskajām interesēm lielu kaitējumu, reizēm nodara cilvēkiem arī miesas bojājumus. Skinheadi un punki. Skinheadiem izcelšanās pazīme ir frizūras nulīt, bla bla bla, vēlas rasu tīrību un... Atpazīstamības kods ir Ziemeļamerikas indiāņu irokēza frizūra, kuri centrs atzīmē. Jā, jā, jā. Mohawks, slavenais. Bet tas ir interesanti to, ka tā kā punk vienmēr tā kā beefo ar skinheadiem. Tas pilnīgi divas dažādas nu, lietas. Nu, vienkārši skinhead jau arī radās tā kā no punkiem, ķipa, kind tās puses. Jo bija vienmēr nacija punks, ķipa. Mm-hmm. Un tad punkiem bija tāds, ķipa, jā, ķipa, fuck nacija punks, ķipa, un... Tas bet interesanti tas, ka tas ir vienīgais, ko viņi piemina. Split, tā kā kādā Antifa un White Nationalists. Nu, jā, jā, pretty bet interesanti tas, ka viņi to nepiemina. Tā kā vispār to, es nezinu, varbūt bija tā kā Latvijā, ķipa tas viss komunisms, anarchisms, jā. Punkiem nebija populārs. Es domāju, ka bija vairāk. Ķipa tagad ir, bet varbūt tajā... Mm-hmm. Bet rockeri bija, ir nacionalists, ķipa vairāk, definitely. Ķipa, nu, kaut kāds Skyforger rockeri, ķipa, tie kādi rockeri. Tie jau toreiz arī bija ķipa, kādi, man liekas. Iesaisti, nu varbūt viņi jau bišķi vecāki, bet tad tie visi krāvi. Viņa draugs ar iesauku Tribits, kurš mācās 9. Klasē un dažu gadu laikā par sliktu uzvedību paguvis nomainīt trīs skolas. Par tālāku nākotni sevišķi neraizējis. Pašlaik vienkārši izbaudu katru dienu, smēja Tribits. Nekāds paklausīgais dēls saviem vecākiem viņš nesot, taču kā pats saka, ko grib to daru. Viņi man neko nevar pavēlēt. Tas ir alfa. Rekur ir... Savas ģērbšanās un uzvedības stils ir izveidojies nudistu, militāro, lolitu un beibju subkultūras. What? Lolitu un beibju? Jā. Tas ir tajā rakstīts? Jā. Vienā no sanākajām subkultūrām, kas saglabājusies līdz mūsdienām, ir nudisms, kas izpaužas kā dabiskuma glorifikācija. Subkultūras pamatā ir tiekšanās uz brīvību un dabisko vidi, un dabiskuma idealizāciju. Auditorija ir gan vīrieši, gan sievietes. Jā, bet kāds sakās, tā kā nudistē nav nekāds ar dženda, viņi vienkārši ir tipā plīk. Plīk, ka viņi ir subkultūra, viņi vienkārši cilvēki, kuriem patīk tā kā. Varbūt viņiem ir kaut kāds nav nekad bijis nekāds fights, tipā nudisi pret žurnālistiem. Bet man patīk beibes izceļas ar ārpusē izteiktu sievišķību, seksualitāti, skaistu un pievilcīgu ķermeni, jaunību. Iekšpusē vīrišķīgs raksturs, kas nevis orientēts uz māju un ģimeni, bet ir tendēts uz nospraustiem mērķiem un sasniegumiem, ārējā skaistuma izmantošanu, lai sasniegtu noteikto un izvēlēto mērķi. Mēs katru zinām kādu beibi. Bet kas ir lolitas? Lolitas ir samērā jauna subkultūra, kas radusies 1997. Gadā. Tā ir Japānas pusauģa subkultūra. Okay. Šim stilam ir raksturīgs lelīgums, nevainība, apģērba stilizācija, rokoko Pedošis. Un viktorijāņu laika stilā. Viens arī zinām, no tās, kā pedofila subkultūra. Viens no tās paveidiem – gotiskā lolita. Sievietes stēls populārsēts Japānā. Šitās viss šīks mūsdienās, bet. Jā. Gotiskās. Kinofilma izplatība. Slaven literatūras bestseller multiplikācijas filmas radījuši Pokemonu, Tolkienistu, rolleru, anime subkultūras. Mhm. Ok, super. No kur gadš tas ir? 2009. Reps degradē Liepāju. Vai podcasteri subkultūra, vai kaut podcasteri pret reperiem tagad? Vajag sākt bīf.
Smagās rokmūzikas cienītāju pulcēšanās vietā netālu no kafejnīcas Pablo, vecā puses izdomulētā noliktavā, kas saukt arī par zaļo sētu, noskaņa ir pavisam citāda. Aptuveni 10 jaunieši ģērbušies smagos zābakos, dažam mugurā ādas jaka, iekaisuši sarunās zvilni vecā dīvainā fonā klusiskanot smagajai mūzikai. Īstenībā, ja viņi nekādas sūdus nedarītu, varētu visu kopīgi tusēties. Bet kādreiz jau tā bija, ka panka reperiem mierīgi sadzīvoja. Bet tagad izauguši tie maziņie, kur domā, ka baigi krutie, un visu laiku visādi konflikti rodas. Uzskata 18-gadīgais Kašels, kurš mācās arotu skolā. Bet viņš ir 18-gadīgs. Viņam tie maziņie ir 15-gadījie, kas to visu bīftais? Jā, tur ir definitīvi maziņieši. Tie visi, man liekas, ir jaunieši tā kā no kādiem 12 līdz kaut kādiem 22 spieņiem. Un tā kā, kad tev ir 18-gadīgs, tev 15-gadnieks liekas tā kā sīkais. Vai jūs zināt, kas ir rolleri? Motorollers? Nē, man arī tā likās. Rolleri kustība ir vēl kāda tīņu subkultūra, kas balstīta uz mītiem, leģendām, stāstiem un vēsturi. What? Rolleri fano par dažādu veidu pasakām, mītiem, leģendām, pēc Kur tam gī? Veido teatralizētus šovus balstītus uz šiem stāstiem. Kas tie ir? Tā ir pirmā reize, kad es dzirdu. Paga! Zini, kas tie man liekas ir? Tie, kas spēlē Dungeons and Dragons un rolleri, jo viņi ķipa rollo dice. Varbūt, tipa LARPeri, jā, tas varētu būt, jo es neesmu nekad dzirdējis. Tipa roleplay games. Roleplay games, roller, jā. Roleplay. Tikots unicorn vibes, jā. Unicorn, jā, kas arī ir definitīvi izplatījies. Savukārt, Pokemoni vienu stilu maina pret citu, seko tam, kas modē, klausās populāro rock mūziku, netiek cienīti īstu metālistu vidu. Jā, Pokemon, tas ir tikai vārds pozeriem. Pozerbi, jā. Vešan labs teikums, ko saka Kašels. Liepāja īsenas bijusi rokmūzikas pilsēta. Reps tajā vienkārši neiedars. Repu vispār nevar nosaukt par mūziku. Tas ir tas Liepājas arguments. Jo, nu, ja godīgi, jo Rīga jau ir repu pilsēta, ne visu reps. Nu, mēs varam iedot Liepājai rokmūziku. Man liekas, autorē ir kaut kāds bīvs ar gotiem, jo viņi ir ļoti... Noniecinoša, nievājoša par viņiem. Jā. Goti sabiedrībā izceļas krāsojot līķi baltu seju un melnas acis, tērpjoties melnās dranās, klausoties drūmu smago mūziku. Gotu subkultūra stereotipiski tiek saistīta ar trīs vārdiem – nāve, pretencijos un bailes. Arī sabiedrības priekšstats par gotu subkultūru ir diezgan stereotipisks. Tas robežojas galvenokārt ar zināšanām par to, ka Gots mūsdienās ģērbis un izturas kā vampīrs. Gots nekad nesmaida, ir drūms, raksta sliktu dzeju par vampīriem un traģēdijām. Sliktu? Kāpēc tāds value judgments? Nē, bet te viņi laikam saka to, ka tas ir stereotips sabiedrībā, ka viņi raksta sliktu dzeju par vampīriem. Savukārt, emo ir tīņi, kur ir jūtīgāki un emocionālāki nekā citi. Parasti šīs kustības pārstāvi ir vecumā no 12 līdz 18 gadiem un klausās Tokyo Hotel mūziku. Vai Lil Peep, piemēram, mūsdienās. Kā jums šķiet, kā tie bērni kā palika depresija un sāka palikt par emo un sāka klausīties Tokyo Hotel? Vai viņiem bija tāds, Tokyo Hotel, viņi visi beidīgi, tagad es arī esmu sagruzījies? Man liekas, tas bija kaut kāds tāds apusējs, gan jau bērni generally palika bišku bēdīgāk, tāpēc aizgāja vairāk tādi momenti. Mm. Un plus vēl tas, ka tā mūzika, jo man liekas, mūzika nenormāli ietekmē cilvēks un visu to. Okay. Nē, bet lielākā daļa, kas klausījās, piemēram, Tokyo Hotel un ģērbās, kā tip, fucking, tā skolā viņi arī ir vienkārši fucking arī pozēja. Bet cik ir greizi, ja par to padomā, tā kā, honestly, nav tā, ka tie visi tīņi, ne no kurienes, tā kā pēkšņi visi bija depresīvi un tā kā viņi atrada pareizo mūziku, kas ķipa viņus izglāba. Nu, tā kā tas ir klasika to, ka tu pasties, ja kur emo grupa, un tur visi komenti ir ķipa, jūs man izglābāt dzīvi, un viss pareizi, bet tā kā tās grupas tā kā burtiski vienkārši pelnīja naudu, izmantojot tā kā to visu imidžu no jums. Un radīja to, ķipa, jā, tā kā to vibe vispār. Kultivēja, vai es esmu bērns, kurš tā kā pirmo reizi iepazīst tāds estētikas, un šitā varētu būt mana tagad. Tu, tā kā
ir tik bēdīgs, kaut kāds 20 gadīgs žeks, kas tā kā dzied, ir tik bēdīgi būt vidusskolā. Zini kā? Pamatskolā, un, kāds, jā, man ar tev būs. Pien tagad, es... Ja tu nopirks man krēklu un atnāks uz manu šaut, tā kā atradīs cītas. Tokijā hotelā pats neklausījos, bet atceros, ka klausījos My Chemical Romance. Un man bija tāds, es vienkārši šā klausījos, bet man bija vienmēr kauns, tipā, no tā, ka man senšojāt uzzināt, ka man pie istabās tā kā skaļi skan My Chemical Romance. Un ja tev ir kauns, ka tev senši uzzinās par to, ko tu dari vai klausies, tad tu čīsties pozers. Es atceros to, ka es redzēju kaut vienkārši bildi ar viņiem, un man bija tāds, ja viņi izstās baigi interesanti. Viņi izstās interesanti, un tad paklausies viņu mūziku, un bija tāds, šā būs interesanta mūzika, ja, un tam bija tāds, šis gan garlaicīgi, tā kā... Man tā viena dziesma ļoti patīk, un man bija tāds, man šitā mīļāja grupa, bet tā kā es kaut ar citu klausies, bet tāds, nu, kind of miso, bet nu, tāda viena dziesma laba. Tā kā emo grindē, pirīmā šķipā. Visiem emo čovēm, kaut kāds rapist vibes ir. Šita smaģistra darbs. Jā, Rufi vibes, kaut kāds tas. Šita smaģistra darbs sāk mani pazaudēt. Viņš sāk kļūt ļoti filozofisks. Filozofisks. Jā. Šajā pētījumā uzsvers tiek likts uz hip-hop subkultūras elementa rap izpausmēm. Tad aplūkojot un izvērtējot subkultūras hip-hopa kultūras dzīves aktivitātes, nākas secināt, ka šīs izpausmes vieno kādu kopīgu masu kultūras pazīmi. Proti, novēršanās no vispār pieņemtajām morāles normām jeb kanonu graušana, kas izpausas kā samērā vienkārši, iepriekš izstrādāta kultūras tehnika hip-hopa subkultūras pasaules uztverē – uzvedībā, dziesmu tekstos un valodā. Šī iezīme aktualizē postmodernisma paradigmu kā masu kultūras izpausmi. Tradicionāli un konservatīvi, kas ir pretstatā modernismu un avantgarda kultūrai, kurai jaunais tiek uzsvērts kā noteikums jaunais. Pastāvēšanai. Jaunais. Ja moder... Kurā jaunais tiek uzsvērts. Ja modernisms un avantgards tiecas pēc rakstu tehnikas sarežģītības, tad masu kultūra prezentē viegli uztveramu primitivizētu modeli. Tādējādi arī subkultūra izveida un pastāvēšana rada vides un tajā notiekušo procesu miedarbību, kura 21. Gadsimtā ietekmē tieši postmodernisma vērtību relatīvisms. Postmodernisms producē jaunas un daudzveidīgas grupas, kur identitāte veido ideju kopums un to izpausmes apkārtējā vidē, Loki, interesanti analīze, kas atšķirs no sabiedrības vairākuma kultūras sociālās vides. Mm. Kultūra sociālās. Nu, varētu nosaukt gan repu, gan metālu uz citām subkultūrām fonā, varbūt savā ziņā par agresiju. Un tad, varbūt arī tas noteikti kalpoja, kā palīdzēja pizīties mažiem. Vistrāpīgākais mūsu apzīmējums būtu neformāļi. Teic 13 gadus vecā rīdzinieta, kas sevi dēvē par Jānīti. Tad rīdzenīja bet devēja savu par Jānīti. Jā, un uz Liepāju tanī dienā atbraukusi, lai satiktos ar savējiem. Viņa gan steidz piebilst, ka nevar runāt visu metālu mūzikas cienītāju vārdā, jo katram ir savu personīgai uzskatu, kas var atšķirties no viņas domām. Kaut gan varbūt vēl pareizāk būtu sacīt, ka mēs esam nekas, jo kaut vai piederība anarhistiem jau uzreiz nozīmē, ka tu neesi pilnīgi brīvs. Šito nav uzrakstīts. Brīvs var būt vienīgi tādā gadījumā, ja tu nevienam nesaki, ka tu esi brīvs. Aiz filozofēs Jānītis. Biel pārdomā. 13 gados šo cilvēks nepateicis. Nu, nē, es nezinu, man kāda jēga tur melot būtu. Jānītis vēl... Nebūtu jēga vēl būtu atrast izdomātu meiteni, kas ko tā ir teikusi. Jānīts vēl. Priekš tā, kurš rakstīja to rakstu, lai būtu labāks kontents. Žurne ļugas domāja, tik zem krista. Nu, viss tās, man tāds sajūt, jā. Pa to laiku divi biedri jau pabijuši tuvīnajā veikalā un atnesuši divas 2 litru alus pudeles, kuras ieraugot, jaunieši sejas priecīgi atmaikst. Paši. Gustavo tekstos vairākumā gadījuma noskaņa ir pesimistiska, nomācoša, tie ir paskarbi teksti ar atklātām provokācijām, rupjību veidā. Bieži vien ar sev provokatīvo raksturu tie rosina uz fizisku vai morālu izrēķināšanos. Rek no gada degenerācija varbūt. Kasiko, kasi kuliko, kamēr guliko saņem nuliko, pielēj mūli, ko baigi dūliko. Ļoti labi, latviešu nav spēlējās. Tas bija labs lines, bija. Čist. Metālis tā ir metālis var tikai savu death. Viena no populārākajām veiktās aptaujas atbildēm, ka Gustavo ir ozola pretinieks. Tur nu bija bīvs, tur jā, galīgs. Viņi bija pretinieki. Pretinieki, jā. Patīkas vārds, pretinieki. Viņi bija pretējās pusēs. Jā, laikam bija tik uzskatīts, ka ozols palika tāds sold out 2000. Jūs atceros, viņš bija kaut kādās tur. Arī, nu, ķipa kaut kādās reklāmās daudz, kaut kādos šovos man šķiet.
Un tad bija tāds uzskats, ka Gustavo ar Moro G. Bet don't quote me on this. Nu, cip, man šeit vienkārši Ozols tur, kamēr ka Gustavo ar... Gustavo, ne? Viņš šitī fokusējās tieši to repu, vai ne? Tā kā, man liekas, 100%, kamēr Gustavo tur viņam bija vēl cits aizdošanās. Jā, Gustavo, man liekas, tā kā skaidījās tā kā tehniski tāds more, tipo, capable, ka viņam ir tie tur kaut clever. Gustavo būtu nebija vajadzība tā kā spiest uz to modi, vai ne? Kā, jā. Un uz to imidžu veidošanu, jo viņam vienkārši bija, tipā, varbūt vairāk talentu. Ozols bija noteikti stila simbols 2000. Latvijā, ļoti hardcore. Kurš bērns no viņa iespaidojās. Reperi tēvs pašaudījās. Te nāk dažādi cilvēki. Gan tādi, kuri paši muzicē savās grupās, gan tādi kā mēs, kas paši aktīvi nespēlē. Gustavo un Ozolam bija tā grupa Fakts, vai ne? Jā, Fakts bija tas, kur sākās tā kā, nu, tāds pirmā, tā kā latviešu Wu-Tang. Viņi mēģināja tā kā riktīgi uz pasaules fonu, tā kā izsistēst, tā kā man pēc tā mūzikas tā vaiva tā šeit. Viņiem bija, man liekas, viens albums latviski un viens angliski, un man bija tas latviskais kasetē, un viņi, man liekas, bija burtiski pirmā kasete, ko es jebkādu noklausījos, pirmā mūzika, ko es tā kā dzirdēju, tā kā ieliekot pats bija tas Fakts. Jā, tas sanāk, viņi kaut kad pēc tam laikam sadirsās. Viņi sadirsās, jā, tur vēlāk, kaut uz 2000. Ķip, faktam vajag izlīgt un atgriezties kopā. Tagad abi ir tādi bišķiņ hipsterīgi, vai ne? Es domāju, būs par ko parunāt. Mūsdienu atradēt. Sabiedrība, atsevišķi slāņi apzinātā, cita neapzinātā veidā, kā sociālajā, tā garīgajā dzīvē realizē postmodernismi. Izjaukt pieņemto domāšanas un pieredzes modeļu pamatu, tā, lai atklātu esības bezjēdzību un to, ka jebkura stabilitāte ir ilūzija, kas balstās uz neko, bļē, tas ir tas pats, ko Jānīts teica tikko. Bļē. Dūmēr baigs. Kur te ir? Tikai roči, ķipa, bija vēl skodu fightu, atnācis viena reper Seincis, un viņam tās, ķipa, es dzirdēju, te baijies bīvs, ķipa, un viņš atnācis ar ierodas. Viņš kaut ko šaudījās, tas, ķipa, ko jūs man, ķipa, tā. Jo, bet, ķipa, viņš bija kaut kāds reper Seincis. Neizdosies salabas. Tad, nu, viss tā kā, tā arī beidzās rakstāt ļoti blackpilled feel par to, ka konflikts jau ir tā kā ļoti smags, un viņš tikai pasliktināsies. Bet īstenībā tas bija bottoms. Un pēc tam viņi nemaz nezināja, ka tagad beefos e-girls pret pepēm internetā. Masu kultūra izpaužas nevis atsevišķos šedevros, bet vienkops. Pārblīvēta ar morālo sapratni un ierastiem kopīgās apziņas mītiem domu kārtībā ieradumos ikdienā. Masu kultūras artefakti, TV seriālu, McDonaldu, Hollywoodas kinovaroņu, tabloīdu, rokzvaigžņu, džinsu veidā uzvaroši maršē 21. Gadsimta masu kultūras alejā. Lietas dominē pār vārdiem. Franču politologs un sociologs Piers Bourdieu rakstīja, ka sabiedrība aktīvi piedod tiem, kas pārkāpj spēles robežas, bet nesaudzīga pret tiem, kuri smejoties aicina pārtraukt muļķoties un pārtraukt spēli. Šis man labs tvīts būtu šis pēdējais citāts. Šito vienkārši šis tredā iztulko iepasto prosti. Šis ir for real. Ne, ka jūs kaut ko muļķojaties ar draugiem, un tad kādam ir tāds klau, un beidzam ķip, tāds bad vibe. Jā. Kāpēc beig muļķoties? Mēs visu, ko mēs darām, ir muļķojamies, ja godīgi. Nezinu, šī epizode ir nopietnākā, kāda mums ir bijusi, man liekas. Nav, viņa nav. Nav nopietni. Kā nav? Nekas nav nopietns. Es pusi no vārdēm. Svaigas nezinu. Attikšanās. Orbit. Orbit? Ja, man patīk, Orbit pret Dirol, vai? Man patīk, jā, bīvs, jā. Man patīk, kā jebkurā, ķipa, šitajā ziņu portālā, kas nav LSM, vienkārši pusi no rakstiem ir burtiski fake news, tā kā zobārsts saka, ka Orbit, ķipa, kaut ko, ķipa, tāds, nē, šajās nav fake news, jo, ķipa, ir kaut kāda, nezinu. Zobārsts atzīst. Jo, kaut kāds, bļa. Zobārsts konsensus. Labdien, palīdziet tikt skaidrībā ar etiķi. Daudzās receptēs, kā sastāvdaļa, ir minēta etiķa esence, bet vairs nav veikalos nopērkama. Ko jūs tādai dāmai palīdzētu? Bļa? Dāmai? Mēnešreiz aizkavējušās.
5 biežākie iemesli, kāpēc kavējas menstruācijas. Tad šis, mums ir daudz sieviešu Patreon, un mēs, man tāda sevi, ka mēs visus mausam tā kā, tikai no savas vīriešu perspektīvas un tā. Un mums vajadzētu arī parunāt par sieviešu tēmām, kurām mēs daudz saprotam. Definitely. Mēs varam rekomendēt. Tad, nu, Edī, kāda liekas, kas ir biežākie iemesli, kāpēc kavējas menstruācijas, piemēram? Biežākie iemesli? Jā. Varbūt hormonu kaut kāds problēmas ar hormonu. Nu, te īstenībā ir viena sieviete, viņa jau pateica, actually, jā, viņa pateica stress. Stress? Stress ir viena lieta, tāpēc dāmas nevajag stresot daudz. Mm. Es pamanīju, ka sievietes bieži stresainas kaut kādās darba vietās. Esmu pamanījis. Viņam bieži liekas, par lietām, par kurām būtu nevajadzētu. Tieši tā. Man liekas, ka tā kā dāmām vajag bišu tā kā vieglāk, nu, ņemt to tā kā boss. Nu, kas viņš ir, vai ne? Viņš jau tikai tās darba devējas, kaut kā saņem algu. Viņš nav tev autoritāte. Nestresojot tik ļoti daudz par tiem kādiem deadline'iem un tā, nu... Padomāju par savu veselību pirms. Padomāju par veselību. Vairāk nekā par šito. Jo sliktu veselību. Kam vēl tu iespējams, bet vienam darbā strādāt nevarēs. Jā. Jā. Vēl viens iemesls ir fiziskā slodze. Ja tu ēdi nepietiekami, tev pārāk liela fiziskā slodze, tad svarcēlā tad maraton... jau gan jau problēmas ar šito kaut kādām. Nu jā, tad iesakam sievietēm nesportot, varbūt sievietēm nevajadzētu nodarboties ar fiziskām aktivitātēm īsti. Necelt lietas, necelt, jā, gulēt gultā visu dienu, es domāju. Nē, un ja godīgi, nē, nu vajag jau pasportot, bet varbūt tāds smagums nevajag cilvēt pārāk liels. Varbūt tipa, kādas gultas sports. Kāds vēl, esmu dzirdējis, ka sievietes skvato pārāk liels svarus, ka varētu izkrist dzemda. Šo man stāstīja Vārks Vikernes YouTube. Placenta vai dzemda, vai kas bija? Liekam, ka dzemda or something. Jo skvato, kaut kāds... Jā, tā kā to saspiežās presīt un tā kā izskvizu ārā, tiepi. Oh, sick heavy. Nevar būt presīt, jo nevar Ter iznāsāt bērnu. Stāvo dziesmu tekstu, filozofisku analīzes. Labi pārējā. Sīmis ir ieracies. Jā. Es esmu ticis tikai līdz 44. Lapas pusē no 140. Šis izklādās actually interesants pētījums. Ķipa, mums bija ķipa, quote, nu ķipa Instagramā, ķipa, ķipa, story, ķipa, ka mums ķipa. Klausās kaut kāda dāma, kurai tāds, varētu izlasīt vairāk par kādām subkultūrām. Aha. Un varētu šo viņai aizsūtīt, varbūt. Es varēsim ielikt linku YouTube descriptionā. Jā. Es nezinu, tā kā, ķipa, es atradu PDF onlainā publiski pieejam, tad gan jau tā nav nekāda problēma. Tad gan jau viņš ir paredzēts un gan jau autori tikai priecīgi, ka cilvēki viņu lasa un izglītojas. Bet, ja kaut kas nav ar autortiesībām, uzraksta mums un mēs izņemsim vēl. Es nomjūtosim visu, kuras runāju vienkārši. Tas bija tā mēnešreizam īsti. Mēnešreizam. Vēl viena lieta, kas var ietekmēt negatīvi, ir medikamenti. Dažu medikamentu lietošana vai to nomaiņa var ietekmēt menstruālo ciklu. Jā. Arī dzirdēts, ka vakcīna ietekmējot menstruālo ciklu. Allegedly, jā. Nē, tas actually, man liekas, bija pierādīts beigās, ka jā, ka sievietē tur kaut kā tajā mēnesī, ka viņi uztais vakcīnu, tur vēlāk vai ātrāk bišķiņ. Izklausās sketči. Tām asinīm un kaut kā tur, vai ne? Izklausās tā, nu. Jā. Nu tā. Sieviete gaida mēnešreiz, apēkši, neko. Jā. Pēc nedēļas aiziet pastaigā ar baltām biksēm, pēkšņi, viss sarkans. Nu, tā var būt sievietēm. Man tā nevar būt. Tur gaismas stars. Tur gaismas stars ir laimīgā stunda. Tie tur putekļi ir cilvēki, kas tajā mēģinā iekļūt. Konkrētais piemērs norādus Gustavo dziesmu tekstu implicītā autora lomu, kas darbojas pēc Kārļa K.G. Junga arhetipa teorijas gudrā arhetips. Tātad Gustavo ir gudrais. Tā kā Golf Spider-Man episodē. Viņš ir gudrais. Brīžiem tekstus caurstrāvo Nemirs un Gustavo kā gudrais, kas pasniedz adresātam to pareizo dzīves uztveres modeli, kas noliek visu savās vietās, it kā pamācot, kas ir labais un kas ļaunais. Gustavo ieņem personīgu pozīciju, saistītu ar konkrētu nostāju. Viņš aktīvi aizstāv paustās idejas, norāda uz savu attieksmi pret sabiedrību, ļoti pārliecinoši tiecas uz dažādu problēmu risinātāju lomu. Šito var būt izgriezīs. Gustavo ir izcinātājs. Viņš ir tāds, jā, viņš beigās atrisināja arī savu dzīvi. Bet viņš tāds ļoti pozitīvs, atceros visu par viņu, smējās kādu brīdi. Tāds, kaut kādā kultā iestājies vai ne, tur ķipo nomainīs vārdu. Bet reāli,
kopš tā, viņam ir tāds smaicis seisa bijis, tāds sajūta, ka viņš ir tāds pozitīvs tomēr kļūst. Pēc tā senāk bija tas dusmīgais. Pats apzinoties, ka teiktais varētu kādu aizskart, Gustavo ironizē. Vecīt, man ir baigi smags žags. Kāds mani atkal laikam piemin, kā tik ne ar ļaunu būtu labi. Savā ziņā pretstats apkārtējiem. Iekāp sabiedriskā transportā, uzreiz visi pagriežas un lupī. Un ko lupī, tik tupī, it kā jūs visi tauriņi, aizstrap jums krupis. Iespējams, tā ar Gustavo taktika vai vēlēšanās radīt nesaprastā tālu. Tātad Gustavo ir gudrais Gudrā un nesaprastais. Tas ir tāds, tāds ironisks analogs Dostojevska idiota, man liekas. Gudrais un nesaprastais? Jo tas idiots, ja īstenībā viņš bija gudrais, vai ne? Un viņš arī bija tāds nesaprastais. Nu jā, bet viņš bija tāds naivais un tā, bet Gustavo atkal ir tāds realitāte un tādā gadā. Viņš ir yin yangam. Viņš ir dusmīgais idiots, vai tā būtu labi teikt. Ne, gudrais. Gudrais, jā. Ko mēs vēl pa Latviju varam pateikt daudz labu? Mēs vēl neesam pateikt, paldies Patreoniem. Paldies Patreoniem. To laikam vajag izdarīt, jā. Ko pa Latviju daudz var te teikt? Ko man Patreonam pateikt tā? Kaut ko labu pateikšu līti. Tas ir kāds jauns, jā? Nu, es kā ir tātad Gustavo repam un vispārīgi repam. Gustavo. Ir divi adresāti, vai ne? Tātad ir autors un tad ir adresāts. Jā. Un tad ir divi adresāti. Eksplicītais adresāts cilvēku masa jeb pūlis un implicītais adresāts savējais. Proti, tas ir domājošs adresāts. Tas ir... Implicīti. Pohājums ir kaut ko aizdomājies. Simis tagad zem spīderi šobrīd. Tā, milzīgs paldies. Es pat nezinu, ka mums bija pēdējā epizode ierakstīta kaut kad pirms divām nedēļām laikam. Tad mums vispār diezgan daudz Patreonu. Paldies Jānim Zuzem. Jānis Zuze. Interesants uzvārds. Tas, man liekas, ir alijas Zuzānam. Man liekas, Zuzāns ir kļuvis par mūsu mecenātu. Viņš tagad gribēs, lai mēs tur ieliekam kaut kādas ķipa viņa tā kā reklāmas. Ķipa. Jā, čīs, nākamajā epizodē mums būs tāds. Labi. Klaus, starp citu, ja jūs gribat pēc 9 dzert alkoholu, ko bāros nevar, diemžēl, ir Fēniks Laimētava. Jā. Vai arī kāds... Ķipā, pēc tam mācams tos uz zēvumā atklāšanu, ķipā... Tu baigi foršā izstādi. Tu baigi foršā izstādi. Vispār viņi piedara riktīgi krūtām džekām, viņš ķipā atbalsta mākslu Latvijā, ķipā... Vēl instants šūks. Liels paldies Jānim Zuze. Jānis Zuze, thanks. Arī Pātriks Gulbis. Skaists latvisks uzvārds. Milzīgs paldies Pātrikam Gulbim. Un, protams, arī nav tā, ka tikai vīrieši ir Simstons Patreon. Nav tā. Jā. Par spīti varbūt kaut kādām tā kā domā, ka jums tā liekas, bet vispār pusi Patreona sievietes un arī Signa Ceriņa, kas ir skaists. Tas tāds skaists stantas vārds ir. Skaists stantas vārds? Jā, paldies Signai Ceriņai. Milzīgs paldies. Man Signa nav tik tāds vārds. Man liekas, Antra vairāk varbūt. Jā, Sigita. Jā, man sajūk, ka Sigita. Man paši... Antra diemžēl, Antras diemžēl nav pievienojušās mums. Mēs iedosim Antra 10% atlaidu. Pirmā Antra. Ja kāda Antra grib arī piesubskraibot 100 tonnām, tas ir noteikti izdarāms. Tad nav nekādas... Nav nekāds rasisms pret Antru. Tagad xenofobija par to, ka varētu būt arī tāds izmaiņas, ka mums ir... Arī Antras Patrons. Man vienmēr pret Antrām bijis tā kā, nu nav tā kā, nu diezgan neitrāli. Jā, nu nav tā kā bijis, kad bijis pret Antrām. Nekad vispār. Izņemot, kad mani vienu izzina no Čēdo. A, jā? Žaudāts Antrā. Un arī milzīgs paldies Patrīcijai Paulai Zvejniecai, kas, man liekas, kas ir jau vārds, kas ir figurējis šeit, varbūt. Ko? Butri nav. Mums jau nebija kādreiz Patrīcija Paula. Patrīcija Paula Zainiece? Jā, mums iešķikojam. A, nē, bija Patrīcija Ozoli, kurai dubultais paldies arī, jo viņa 6. jūlijā kļuva par mūsu Patreonu. Bet nezinu, vai ir aizvien. Varbūt tāpēc izņemšu šo paldies arī pēc tam. Izgriezīšu šo paldies. Jā.
paldies. Un arī, protams, kaut kāds no... Kas tas ir? No Edija jaunā darba, ķipa, kaut kāds šērots fails? Jā, tā sanāks. Neskapēc Edijs ir savam darbam iedevis 100 tonnas ēpestu. Un... Jā, Edijs jau izmanto visā komandā. Nē, es taču... Mēs atveram centru kaut kāds... jā, ar lobi. Jums ir kopīgota prezentācija General Onboarding Activity Pack. Šķiet, gan mēs izgriezīsim. Feedback. Nē, bet man, es taču sūtu arī darbiem CVs, un es tikai beigās pamanīju, ka mans vārds, cip uz man ēpastu, no kuras sūtu, ir labs salus. Un tikai tā, kad es jau cip tiku darbā, tā kā pirmajā darbdienā man tāds labs salus rakstīts, tāds okei. Okay. Tas laikam šo nevajag darīt. Tā vārds ir paklāl. Labs salus. Ko es tev no ēpastus vārds, punkts uzvārds? Nu, man ir es Edijs. Yeah. Bet var uzlikt, tip, tu var uzlikt tā, tā kā Google, ka tev, nu, tur rādās vārds, tip, tavs. Tavs nicknames or something, viņš mm-hmm. labs sali. Bet viss sēpēs. Šies būs jautrais dzērājs. Visi čom varēs būt office klauni. Šom Emīlam, tā viņš tur aizgat tajā darbā, un tu, tu smieklīgais esi. Tu būsi smieklīgais. Es varēs Zoomā joku stāstīt. Un ja tu neesi smieklīgs kā dienas, ja tev pasaules pie priekšnieku, nu kas tev ir šodien? Darbā tāds, čip, reku, mūsu podcasters, čip, tu jau māk runāt mikrofonā, vai ne? Atradām tavu Twitteri arī, jā, Grampī Laila. Ko tas nozīmē, tipā? Nezināju, ka tu LOL spēlē. Tīpā, ko nozīmē čūras, tur nezinu, kaut kā. Pudelē. Čūras pudelē. Tas ir kaut kāds. Ko tas nozīmē? Par alu runā, tas labs alu. Jā. Nu, kāds mums būtu, varbūt, novēlējums vai varbūt vajadzības, ko Latvijā vajadzētu izdarīt? Mērķi, mēs varētu setot mērķi. Es, jā, Latvijā gadu es, laikā es ceru to, ka... mērķi. Latvijā nākotnē mūsu subkultūras varēs savstarpēji eksistēt un būt draudzīgas. Bet tieši tagad jau tā ir, mērķi, daug, tagad jau tā ir, un tas ir bišķi garlaicīgi. Nu, tad, lai tā turpins. Varbūt tieši varētu spice things up, un lai būtu tāds tiešām uz ielām sajūta, ķip, kā no, ir tāds gātajā San Andreas vibes. Spice things up un atgriezt spice vajadzētu. Čēķip ir kaut kāds tur... Alčīkš rajons. Tā kā, jā, kur ir, ķipa, tas ir viņu tā kā, tas spawns fots ar tam. Viņas iet pa ielu, ķipa, tā kā bez make-up, aizies čē, un tad tā kā, lai neviens nepiešas. Kāds varētu misijas dabūt no viņām? Pa grīziņu kaut kāds beibas iet. Viņām misijas, nezinu, kaut kāds tur, ķipa, nomaina koilu, ķipa, un uzkrako torrents, ķipa, ar tam šit. Aizē pēc koila, ķipa, pie viņas. Tad aizēja pie vienas čīksas, ķipa, kaut ko ieķert, ķipa. Viņi pazaudēja savu kristālu, ķipa, kaut kur pie tām kanalizācijā. Čiksēm, pie tām čīksēm tas kaut kāds dating misijas, kur tu ej, ķipa, tā kā. Tev ir tās kaut kāds tur date, ķipa. Es ceru, ka GTA 6 būs GTA Rīga. Jā. GTA 6 viss baigi disfoka, viņš pēc īstās pēc kaut kāda māsta, ķipa. Tas nav GTA 6. Nu, ne GTA 6. Remastered. Jā. Tas ir remastered vai tur būs ķip arī jauns kaut kāds nē. Misijas? Tikai prosta remastered? Jā. Un arī sodīvi izmantoja kaut AI, lai apskailot rezolūcijas. Un tā kā, teiksim, tur kaut kāds joks, kur ir ķip, kā viņi sauc šeis te. Kas ir uz skrūvēm? Ko liek virsū? Uzgriezt? Nē, nu tas, kas tā kā ķip, ko tu var uzskrūvēt. Kurš loko in skrūvi, jā. Jā, tas. Tā kā jā. Cogs, ķipa, angliski, kā dībēls varbūt. Kas? Dībēls varbūt. Es nezinu. Nu, bet, kroči, nu viņi ir tā kā tādi sešstūraini. Nu jā, mēs visi varam. Un tur ķipa bija tā kā joks, ka tur bija tā kā kaut kāds virtulis, un viņš tā kā arī sešstūrains, un viņam ir plakām tie tur. Un tad tas AI tā kā apskailoja to rezolūciju un tos visus. Ķipa tos tur arī padarīja pilnīgi apaļas. Jā, jā. Nu, forši, un izjauc visu joku. Nu, forši. Nu, viss paliek tikai sliktā. Prieks GTA tā ir. Prieks, ka viņiem tā ir. Mēs varēsim viņu nopirkt jau par 170 eiro kaut kādu silver versiju un premium versiju par 350 eiro. Ar samšķiet. Apsveicam vēlreiz laimētājs Patreonā. Laimētā ir apsveikt. Nu jā, es domāju, ja nav tas slāpu gājiens, tad varbūt mēs varētu viņu aizsākt un varbūt sagādāt kaut ziņas priekš Sputnik News, ķip, ka Latvijā ir. Vispār slūpi, ka latviešu slāpu gājienu uzskata par tādu reisis prikolu un reklāmu. Gan amerikāņu ziņās redzētu, gan krievu. Vispār slāpu gājiens, tā kā, man liekas, tieši
tieši kad pirmo reizi Latviju proklamēja, tad bija lielais apgājiens. Tāpēc, ka Amerikā lapu gājien bija šireiz tajā tas KKK prikals, un viņam ir tāds, viņa pastāsts mums ņem tāds āķip. Un no Krieviem arī ir pats savu rekuru šitie nacisti, tie ar lapām. Nevajag šitiem tā, no abām pusēm ko fad vispār parauties vēl. Mēs daram savu lietu, mums ir savs viss, tā kā ko mums tā. Pareizi pateicis. Don't bother us. Latvietis nebūs. Don't tread on me, jā. Jā, Latvietis tas don't tread on me. Es būšu chill, ķip, ja nesāks kaut kādu pats sūdu darīt. Tāds ir Latvietis. Tāds es. bet ja tu man pārkāps manas robežas, ja tu man aizskars, es nevaru atbildēt par savu rīcību. And God help anyone who, ķip, tagad disrespect the Latvian, ķip. Lai vēja māte palīdz tev. Lai vēja māte palīdz, jā, noslaucīs no kājām, bļa. Nometīs no gaiziņa iekšā, kas tur ir. Vācieši mūs iebruk, pēc tam viņi tika iznīcināti. Padam savienību mūs okupēja un tad viņi tika sabruk. Kas būs nākamais? Show me what you got. Zviedri mums arī okupēja, pasties, kas tu tagad notiek. Jā, amerikāņi mūs kaini tagad okupēja, pasties, kas tur notiek. Kas tu tagad notiek, nē. Mēs tu sēžam, viss čil. Amerikā viss, te būtu no-go zone, vai kā. Te būtu war zone šeit būtu. Te būtu, Edijs būtu Antifa un Sims būtu punks, nacists. Jūs būtu kaut kāds. Es būtu žurnālists. Kripto džeks. Kripto žurnālists. Tāds. Čip žurnālists filmē. Vot tā čist ir jaunā subkultūra. Cilvēks filmē. Nē, kripto džeks. Kripto džeks definitely ir tiešām jaunā subkultūra. Jā, for sure. Jā, tā gaidīja 300 latviešu kolekciju. Ar labu nakti. Ar labu nakti. Ja vairs nomērt mikrofonu prostā. Uz sagas. Uz sagas. Uz sagas. Uz sagas.